atrisinājums būs x ir mīnus 2. Un tad? Tai nevienādībai konkrēti. Jā, ielikt tie intervāli, tad tāds būs? Jā, piemēram, mēs īstenībā izdarīju ļoti labu ideju. Tad, kad uzrakstīsim visu, ieliksim pāris piemērus. Ieliksim, piemēram, n vietā mīnus 3. Pas, dabūsim to konkrēto nevienādību, ieliksim tur n vietā mīnus 3, kas ir tā x piedara, dabūsim konkrētu intervālu un pastīsimies, vai atrisinot konkrētu nevienādību sanāk. Ļoti laba ideja, lai saslēgtos, ja? Nu, saprotam, kāpēc trešais ir visvienkāršākais, manuprāt, ne? Nu, kāda būs diskriminanta zīme? Negatīva. Nu, re, kur taču tev parādās? Jā, nē, kur tas bija? Jā, kur var, ne? No mīnus 2 līdz 6 mums diskriminanta zīme ir negatīva. Kas savukārt nozīmē, ka schēma mums ir kāda? Virs vienkārši, jā. Daudz pa augšu. Ja lido pa gaisu. Un mums vajag visu, kas ir mazāks vai vienāks. Un ko mēs sakam? Tukšu kopu. Tāpēc arī vienkārši. Bet labi. Arī seši atsevišķi, protams. Jo tur atkal mums ir konkrēti viena. Atrisinājums ir viens skaitlis. Mums atkal viņš būs jāatrod. Atkal diskriminanta vērtība ir nulle. Atkal viņš sakrīt, tātad mums pieskarās, bet šeit vajadzētu būt, ka pieskarās citur. Kur viņš pieskarās? 2. Visi redzam, ieliekam n vietā 6, 6 mīnus 2, 4, šitas pazūd, jo diskriminants ir 0, 4 daudz 2 ir 2. Un x tātad ir 2. Un pēdējām vajadzētu būt ļoti analogam pirmajam. Tad tie, kas jau ir pabeigušas redzu, pamēģina izdarīt sekojošu. Paņemt no šī intervāla n ir mīnus 3. Ja, tas ir viens punkts no šī intervāla. Un atrisiniet pašu to nevienādību tagad ar konkrēto n. Ir saprotamas cer ideja, ja? Tur vairs nav parametrs, tagad mums būs konkrēti skaidri. Kuru mēs varam atrisināt? Šitā bija laba tiešām ideja Laurai. Tagad pēdējā? Nu, tad atrisiniet visu. Atrisiniet, kas ir x piedara. Atrisiniet nevienādību, ja? Vai ir pēdējos tāfels? Jā. Tad m pieder no 6 līdz plus bezgalībai. Diskriminanta zīme pozitīva, re, kur viņa ir. Mums atkal ir divas saknes. X2 un X1 joprojām, ja? X2 joprojām ir mazāks, jo tur tiek atņemts kaut kas. X1 tiek pieskaitīts. Un joprojām atrisinājums ir tas pats. X pieder no X2 līdz X1. Ja? X2 līdz X1. Es tagad nerakstīšu to garo pentari, ja turmāk vispār vārtu nerakstīt. Ja jums kaut kur viņš ir uzrakstīts, X1 un X2, ja, kā šeit, tad nevajag šeit rakstīt, var rakstīt vienkārši X2. Šitāda tabula ir gala atbilde. Pastaties grāmatā, es saku, tiešām visu atšķinām atbildes, kur sākas no 1.45, ja, tur vienkārši viena liela tabula. Atzēm? Kuru lapus tā esat? 321, ja? Tad tāds arī šitā tabula ir mūsu atbilde. X2, X1,
x1. Jo x2 ir mazāks, tāpēc ka x2 redz m-2 mīnus kaut kas. Šeit ir m-2 plus kaut kas. Tā, bišķi, es nedzirdu Rudolfu. Jā, principā ir tas pats, bet tas īstenībā nav tas pats, jo šeit m būs ņemts no mīnus bezdalības līdz mīnus 2 kaut kāds skaitlis, ko mēs tūlītās darīsim. Šeit savukārt m ir no 6 līdz plus bezdalībai kaut kāds skaitlis. Principā tas x1 un x2 viņi ir atšķirīgi. Bet tieši tāpēc paņemam tagad ar m ir mīnus 3. Ja, ieliekam to m, tad aplūko. Nē, mēs vienam, lai jūs saprastu, ja? Lai cerams, ka mēģinātu saslēgt, ko šitās trakā izteiksmi nozīmē. Ja? Tā, nu ieliekam iekšā, kas mums tur sanāk. X kvadratā jaunieši, es zinu, ka ir 8. stunda un tēma nav viegla, bet tomēr. Tātad, kas mums sanāk? M vietā mīnus 3, tātad mīnus 3 mīnus 2 būs mīnus 5, bet priekšā vēl mīnus, vai ne? Tātad plus 5 x plus 4 mazāks vienāds par 0. Mēs iegūstam konkrētu vienu kvadrātu nevienādību. Atrisinam. Atrisinam. Es principā laikam šitos varu dzēst nost. Šitie vēstīži vairs nav vajadzīgi. Tātad pielīdzinam 0, atrodam saknes, atliekam uz xs, nosakam intervālu. Kas tur sanāk? Tur vispār kaut kas sanāk. Jā, mīnus 4 un mīnus 1, vai ne? Ok, tātad saknes mums ir... Tātad pilnie rimbuļi, parabolas zari uz augšu, un mums vajag mazāks, vai ne? Tātad atbilde būtu šeit tāda, x pieder no cik līdz cik? No mīnus 4 ieskaitot līdz mīnus 1 ieskaitot. Tagad tas, ko izdariet, paņemiet šo te atrisinājumu, kas bija, un ieliekat ko atkal? M vietā ieliekat mīnus 3 un aprēķiniet, cik ir x1 un cik ir x2 no tām trakajām formulām. Tā ir tā ideja, tas ir tas, ko es mēģinu parādīt. Un es būtu ielicis citu m, mīnus 4, piemēram, atrisināt šito dabūtu atbildi. Es ieliktu atkārt atbildē m mīnus 4, būtu tas pats. Saslēdzās bišķiņi tagad, es redzu, ka daži māja. Es teicu daži. Mēs lielākā daļa. Tā, nu ieliekam, mīnus 3, mīnus 2, mīnus sakne no... Kas tur sanāk? 9 plus 12 mīnus 12. Visi redzam. Mīnus 3 kvadratā 9, mīnus 4 reiz mīnus 3 12, mīnus 12 noīsnās, paliek vienkārši sakni no 9. Dalīts uz 2. Tad tas mums ir x1. Ir, vai ne? Mīnus 3, mīnus 3, mīnus 2 kopā ir mīnus 8, mīnus 4. Šeit, ieliekot iekšā, būs kaut kas līdzīgs, tikai mīnus 3, mīnus 2 plus 3, vai ne? Mīnus 3, mīnus 2 plus 3, trīnieki noīsnās, mīnus 2 dalīts uz 2 ir mīnus 1. Sanāk precīzi x pieder no mīnus 4 uz mīnus 1. Tagad, ka šito izdarījām vēl vairāk, var pamātot būt? Varbūt. Skolotājiem par prieku var arī pamātot.
Dzīvē? Nē. Nē, es tikai, paņemot konkrētu M-vērtību no šī intervāla, es parādīju, ka atrisinot ar konkrēto M-vērtību dabūnot intervālu, mēs dabūnam to pašu šeit ievietojot to M. Es ieliku M vietā mīnus 100. Es atrisinātu dabūt kaut kādu intervālu, es to pašu dabūtu ievietojot tur X, M vietā mīnus 100. Nu, ja viss ir pareizi. Jā, nu, ka šitas parāda, lai kāds būtu M, man būtu konkrēts atrisinājums. Mums ir kādas 5 minūtes. So. Kāpēc melojam? 6. Tad es uzrakstīšu 4. piemēru. Bet tikai izrunāsim, mēs viņu pildīsim rīt no rīta ar svaigāku galvu. Jā. Jā, protams. Bet nu vienreiz katru darbu, ja? Bet atcerieties, ka par šī sarežģītā tēma tas ir, principā, tikai 10 uzdevums. Tad bez šī uzdevuma 9 var mierīgi dabūt. Tā, n plus 2 reiz x kvadratā plus 2 reiz m reiz x plus 1 mazāks par 0. Es pat iespējams vairs neko nerakstīšu, vienkārši pastāmies to piemēru un padomājam, kas ir būtiski atšķirīgs, teiksim, salīdzinot ar iepriekšējo trešo. Pie x kvadrāta mums ir m reizinātājs, ja? M plus 2 šajā gadījumā. Un ko tas tagad nozīmēs? Pieņemsim, ja m būtu mīnus 4. Jo, kas tagad būs, pieņemsim, pie m ir mīnus 4? Nē, diskriminants, nu kas daudz nemainīsies. Bet kas būtu, ja m būtu mīnus 4? Jā, tad, ja m būtu mīnus 4, principā, ja kurš skaitlis, kas būs mazāks par mīnus 2, mums dos to, ka vēl koeficients pie x kvadrāta būs negatīvs, kas nozīmē, ka tajā schēmā, tad šajā schēmā mums vēl nāks iekšā vēl viena ailīte, koeficients pie x kvadrāta. Viņš arī būs atkarīgs no m, vai ne, tur, no m, līdz mīnus 2 viņš būs negatīvs, lielāks par mīnus 2 viņš būs pozitīvs. Un šajā schēmā kaut kur parādīsies arī parabolas zar uz leju, tur, kur tas m plus 2 būs negatīvs. Ja, tas vēl nāks pēdējā grūtības pakāpa klāt šajiem uzdevumiem. Yes. Labi, palaidīšu, cik mums sanāk 2 minūtes ātrāk, ja? Nevienam nesakiet, YouTube tāpat redzams.